pievienoties man un stāvēt. Bet šoreiz es nebūšu īsts. Nē, es centīšos būt kā parasti. Bet es sapratu, ka man ir vairākas lietas, kuras ir šodien šajā līdzībā jāizstāst un nevar noraut, lai nesabrūk stāsts. Un šodien mēs noslēdzam šo svētrumu sēriju par pazudušo dēlu. Atgādinu, ka pirmā reize bija par mīlošo tēvu, par Dievu. Otrā reize bija par vecāko dēlu vai greizsirdīgo dēlu, mēs varam arī teikt. Un šodien šis vecākais dēls iemieso šajā līdzībā tieši farizejs un rakstu mācītājs, kas tur blakus klausās. Un šodien mēs pieķeramies pie jaunākā dēla, pie pazudušā dēla, kā var teikt. Un īstenībā, ja mēs tā skatāmies tajā līdzībā un tā nopietni iedziļinamies, tad patiesībā jau ir grūti pateikt, kurš ir vissvarīgākais tajā līdzībā, jo katrs šis tēls ir vienlīdz svarīgs. Gan vecākais dēls, gan mīlošais tēvs, gan jaunākais dēls. Bet, ja mēs tā pajautātu cilvēkam uz ielas, un es domāju, daudzi nekristīgi cilvēki zina, ja viņam saka pazudušais dēls, viņi zinās apmēram, par ko ir stāsts, bet pārsvarā visi jau arī atbildēs, ka pazudušais dēls arī ir tas galvenais, nevēl, ka mēs sakam pazudušais dēls. Tātad runa ir par šo jaunāko dēlu. Un es sākšu ar to kontekstu, tieši tāpat kā pagājušajā reizē. Lūkas evaņģēlijas 1.2. pants no 15. nodaļas sāks ar vārdiem: daudzi muitnieki un grēcinieki pulcējās ap Jēzu, lai viņu dzirdētu. Farizeji un rakstu mācītāji kurnēja, šis pieņem grēcinieks un kopā ar tiem ēd. Tiešā veidā jau Jēzus šajā līdzībā nepasaka, ka šī līdzība ir domāta 21. gadsimta Ventspilī sanākušajiem cilvēkiem. Klausieties manu līdzību. Bet tas, ko Jēzus pasaka, viņš diezgan konkrēti norāda, un tas, kā tas ir pierakstīts, ir diezgan konkrēti parādīts, uz ko tad tas attiecās. Šeit ir auditorijas muitnieki un grēcinieki, tā būtu tā viena auditorija, un nāca un klausījās arī farizeju un rakstu mācītāji. Tātad divas konkrētas auditorijas, kam viņš uzreiz it kā, mēs lasot Bībeli, uzreiz saprotam, kam tas ir adresēts. Un tad, protams, mēs katrs varam domāt, kur mēs sevi varam ielikt, vai mēs kaut ko sevi varam ielikt. Bet tas, kas šeit ir rakstīts, šis pieņem grēciniekus un kopā ar tiem ēd. Redziet, ne tikai tiekas, ne tikai sarunājas, bet ir kopā sadraudzībā. Jēzus ir kopā sadraudzībā. Ēd kopā. Un tas ir pārmetums no garīdznieku puses, no šīs garīdznieku elites tajā brīdī, jo farizeji, rakstu mācītāji, viņi ļoti šķiroja cilvēkus. Viņi izsvēra, ko kuram teiks, kā pret kuru attieksies, ar ko viņi pavada kopā savu laiku, ar ko viņi nepavada kopā savu laiku, ar ko viņi kopā ēd un ar ko viņi nekādā gadījumā neēd. Un tas bija balstīts bauslībā, likumos. Tas nav tā, ka viņi vienkārši no savu prātu izdomāja kādas lietas. Protams, bija arī kaut kādas farizeju rakstu mācītāju piebūvētās lietas klāt, kas nebija Mūzes grāmatās aprakstīts, bet viņi pielika klāt, izveidoja savus likumus, kā mēs drīkstam, kā mēs nedrīkstam uzvesties, bet patiesībā viņi sekoja likumiem. Un tas, kas šeit ir teikts, muitnieki un grēcinieki. Un tad tev uzreiz vajadzētu tā mazliet saprast, bet kas tad tur tik slikts? Kas tad tur tik slikts, kad muitniekiem, grēciniekiem Jēzus Kristus ēd? Ar grēciniekiem mēs teiktu, ka viss ir ļoti vienkārši. Arī mūsdienās mēs lietojam vārdu grēcinieku, mēs saprotam, tie ir sliktie. Ja? Tie bija cilvēki toreiz, kas pārkāpa Mūzes bauslību. Kas tātad neveic kādu šķīstīšanos, vai mēs teiktu, tādu neattīrījās, nekļūt
tuvāki Dievam, tātad dzīvoja kaut kādu nešķīstu, nepareizu dzīvi, morāli apšaubāmu dzīvi, viņi darīja kādas nepareizas lietas, tās varbūt bija prostitūtas, tie bija zagļi, tie bija varbūt laupītāji, dzērāji, visādi atkarīgie. Nu, tātad skaidrs, ka tie ir tādi, mēs dažkārt lietojam šo vārdu padibenes, sabiedrības padibenes, zudušie, sabiedrības atkritumi. Un neskatīsimies no tā morāls, varbūt viedokļa, mēs dažkārt tā sev sakam, tā nedrīkst teikt par cilvēku, ne, viņš apvainosies, bet dažreiz ir jāpasaka, varbūt tā patiesība acīs, bet tīri no tāda praktiskā viedokļa, nu, tur tiešām bija kādi cilvēki, kas dzīvoja baudu atkarībās, un tās baudas varbūt bija viņu atkarības, tāpat kā mūsdienās, alkohols, narkotikas, daudz citas lietas, spēles, vispārējais. Tās ir atkarības, kurās tie cilvēki dzīvo, bet vienlaicīgi var teikt, tie cilvēki tiecās un skrēja pēc baudām. Aizmirstot par varbūt kaut ko svarīgāku un par galveno. Baudas, sniegšanās pēc baudas, tas tomēr ir tāds liels egoisms, ka tikai runa ir par mani. Tas ir labi vai slikti, uzslēdz mums pirmajā psalma, pirmais pāns, ar ko sākās psalmi. Iedomājieties, ar ko sākās psalmi. Un te es mazliet tā kā aizstāvu farizējus un rakstu mācītājus. Man patīk viņus patiesībā aizstāvēt, jo mēs dažkārt viņus uzreiz ieliekam kā sliktos, bet ar ko sākās psalmi, tur ir teikt, svētīgs tas cilvēks, kas neseko bezdievīgo padomam. Nedz staigā grēcinieku ceļus, nedz arī sēž paņātāju pulkā. Vai tad farizēji teica kaut ko nepareizu? Nē. Jēzu, kāpēc tu esi kopā ar tiem cilvēkiem? Jēzu, varbūt tev psalmus vajag palasīt. Pirmais psalms, pirmais pants. Jēzu, tu neesi kaut ko palaidis garām? Mūsdienās varbūt sarežģītāk ir ar tiem muitniekiem. Mēs mūsdienās vārdu muitnieki, tā kā saprotam mazliet jau savādāk. Tie nebija vienkārši tādi valsts algoti darbinieki, kas iekasē muitu no kādiem starptautiskiem pārvadājumiem. Muitnieki bija tādi nodokļu savācēji. Viņi iekasēja visus nodokļus, visas nodevas. Mēs visi zinām, ka nodokļi ir arī mūsdienās, un nodokļi daudz un dažādi, un tolaik arī bija dažādi nodokļi, un tas, ko viņi iekasēja, viņi daudz dažādus tos nodokļus iekasēja. Gan par to, kad ienāca kuģis ostā un iekasēja par atvesto, gan par to, kad pārvietojās pa kādiem ceļiem, kur gāja pāri kādiem tiltiem, par to, kad iebrauc pilsētā, par to, ka tev ir tirgus lāviņa, kaut kur līdzīgi, ja mums arī mūsdienās ir nodokļu nodevas, un kaut kur varbūt bija savādāk tolaik. Un nevelti mēs lasam Jēzus Kristus dzimšanas stāstā, ka bija jāiet skaitīties. Kāpēc bija jāiet skaitīties? Tāpēc, ka bija vēl tāds galvas nodoklis. Ja tu esi vīriešu kārtas pārstāvis, tad tev par to bija vienkārši jāmaksā jau. Ja? Tikai par to, ka tu esi dzīvs. Arī tāds nodoklis. Par katru vīriešu galvu sava nodeva. Un es domāju, tieši tāpat kā šodien, nevienam jau nepatīk maksāt nodokļus. Nē, varbūt, kad jums patīk. Viņi pa daudz. Viņi par daudz. Jā, mēs nesaprotam, pa ko mēs maksājam. Ja mums būtu jāmaksā pa vīriešu galvām, tad mēs saprastu. Jā, nevienam nepatīk tas nodokļus maksāt. Bet visvairāk jau mums nepatīk tas cilvēks, kurš no mums prasa to nodokli. Tas mums uzreiz nepatīk. Un tolaik bija tieši tāpat. Tas cilvēks, kurš prasīja to nodokli, kurš varbūt nebija viņa izdomāts nemaz. Tas bija uzreiz numur viens, kurš nepatika. Pret ko bija nepatika? Tātad pret muitniekiem bija nepatika. Bet tā nebija galvenais iemesls. Nebija tas, ka nepatika tikai maksāt. Uzliec nākamo. Lukas evaņģēlijā, tad, kad muitnieki nāca pie Jāņa Kristītāja,
kad muitnieki nāca pie Jāņa Kristītāja. Viņi teica, skolotāji, ko lai mēs darām? Tur bija runa par to, ko lai mēs darām? Mēs arī gribam tikt glābti. Ko lai mēs darām? Un ko Jānis Kristītājs saka? Jānis Kristītājs tiem sacīja, neņemiet vairāk, kā jums noteikts. Neņemiet vairāk, kā jums noteikts. Tad redziet, mēs te saskām kaut ko mazliet vairāk, kaut ko dziļāk par muitniekiem. Viņi ne tikai iekasēja nodokļus, viņi ņēma vairāk. Un te jāatcerās atkal konteksts. Izraēla ir Romas impērijas okupēta province. Un okupācija nav pašmērķis. Tas okupants, tas imperators kaut kādu labumu grib. Nu, parasti, lai naudiņa riklo, vai ne? Lai naudiņa nav. Tāpēc, kas bija? Provincē bija pārvaldnieks, pārvaldniekam bija apakšā nākamie pārvaldnieki, atkal nākamie, un tur bija vesela tāda hierarhija, vesela sistēma, un visi tie vadītāji bija tādi maksimāli lojāli Romas vadībai. Varbūt, ka viņi bija, visdrīzāk viņi bija pilsoņi Romas, viņi bija pakļauti Romas impērijai, viņi bija ieinteresēti būt paklausīgi, bet tad, jo zemāk tādā hierarhijā, jo tuvāk tas cilvēks bija tiem vietējiem. Un tas pats apakšējais slānis, tas muitnieks, kas iekasēja to naudu, ļoti iespējams bija jūds. Ja tie augšējie bija Romas ielikteņi, tad tas apakšējais bija vietējais. Tad iedomājieties, kāda bija attieksme pret šo vietējo. Mēs varam salīdzināt nesenā pagātnē tādu Čekas aģentu vai to, kurš sastādīja izsūtāmo sarakstu. Nekas labs pret viņiem nebija. Un no kā šie muitnieki dzīvoja? Viņiem varbūt pat nebija alga. Viņi dzīvoja no tā, cik viņi varēja no saviem tautiešiem paņemt vairāk un atdot uz augšu mazāk. Paņemt no savējiem pišķiņu no katra vairāk un atdot uz augšu pišķiņu mazāk. Un no tās starpības, jo vairāk tu nogrābi no savējiem, jo labāk tu dzīvo. Tāpēc Jānis Kristītājs arī saka, neņemiet vairāk, kā jums noteikts. Tātad ņēma. Nākamais pants ir Lūkas evaņģēlijā 15. nodaļā, ko mēs šodien arī skatāmies šo līdzību. Šis par Jēzu domājot, šis pieņem grēcinieks un kopā ar tiem ēd. Jēzus pieņēma grēcinieks un kopā ar tiem ēd. Kaut kādā ziņā varētu teikt, ko tad jūs gribat sagaidīt no Jēzus? Jūs arī atceraties, viens no viņa mācekļiem bija muitnieks, Matejs. Redziet, kamēr mēs uz Jēzu Kristu, es teikšu tā, kamēr mēs uz Jēzu skatāmies kā uz cilvēku no Nācaretes, rakstu mācītāji un farizēji rīkojās pilnīgi pareizi, un neko viņiem nevar pārmest. Bet ja mēs uz Jēzu paskatāmies kā uz Kristu, kā uz pestītāju, kā uz glābēju, tad ir pilnīgi cits stāsts. Un tāpēc šeit ir svarīgi saprast, kas tev ir Jēzus. Vai viņš tev ir Jēzus no Nācaretes, vai viņš tev ir Jēzus Kristus. Kā tu skaties uz Jēzu? Bet atpakaļ pie līdzības. 12. pāns. Jaunākais no tiem sacīja tēvam. Tātad divi dēli atgādina. Vecākais, jaunākais. Jaunākais no tiem sacīja tēvam. Tēvs, dod man, nākamais, dod man īpašuma daļu, kas man pienāk. Un tas sadalīja visu mantu starp viņiem. Es teikšu tā, tas jaunākais dēls jums ritīgs pretendlis. Ja nē, izlasiet paši. Vai tā rīkojās labs, kārtīgs dēls? Vai tā vispār rīkojās kāds dēls? Mūsdienās mēs dzīvojam mazliet savādākā sistēmā un
Un tad ir bišķi savādāk. Mums ir grūti varbūt līdz galam tā laika brīdi, tos atvērt, un tad es mēģināšu jūs iedzīt tajā laikā, ko tad tas nozīmē. Bet patiesībā tad, kad Jēzus Kristus šajā līdzībā pasaka, ko jaunākais dēls saka, tajā brīdī visi notrīcēja. Jo viņi saprata, ko šeit dēls saka. Dēls pasaka, kaut tu būtu nomiris. Jo mantojumu varēja saņemt tikai tad, kad tēvs ir nomiris. Patiesībā dēls pasaka, mirsti nost. Tēvs atdod daļu no īpašuma, kas pieder tev, kas kaut kad piederēs man. Dod šurp manu daļu. Patiesībā šajā brīdī būtu bijis absolūti normāli, ja jaunākais dēls tiktu patriekts no ģimenes, izmests ārā un paziņots apkārtējiem, man vairs nav dēls. Viņš ir miris. Viss. Un mantojuma tiesības arī, protams, ir zudušas un viss nav vairs. Šajā ģimenē šīs bērns vairs neeksistē. Un patiesībā varēja pat bērns uztaisīt. Pilnīgi varēja atteikties no šī bērna. Un tas vārds, kas šeit ir un sadalīja visu mantu starp viņiem manta, tur tas vārds manta nozīmē dzīve. Mēs latviešu valodā mums arī tāds vārds iedzīve, ja? Kad tā kā viss savu mantību. Tas vārds ir nevis vienkārši manta, tā ir visa dzīve. Un patiesībā, ja mēs tā padomājam, tā laika skatījumā, mūsdienās jau arī, bet mūsdienās mēs tomēr katrs varam izsisties no nulles, tu vari nākt pilnīgi no bērnu nama, no nekurienes, nekas, bez nekādiem radiem draugiem, bez nekā, un tu vari nokļūt līdz pašai augšai. Tolaik tas bija gandrīz neiespējami. Tur bija jābūt kādiem blakus, kas tev bīd un virza. Bet ko tad nozīmē šī iedzīve? Šī iedzīve jau nozīmē to, ka tas ir kaut kas, kas ir mantots no iepriekšējām paaudzēm, kas ir pavairots, kas ir turēts. Un ko atkal nodos tālāk nākamajām paaudzēm. Un tikai tad, ja turpinās šī ķēde, tikai tad tava dzimta var eksistēt, un tikai tad tava dzimta ir labklājībā. Un ko pasaka jaunākais dēls? Man nerausta, kas notiek ar visiem pārējiem. Dod man manu daļu. Mirsti pats un mirstiet visi jūs paši. Es gribu dabūt savu daļu tagad. Matemātiski ņemot, tur sanāk tā ir 1/3. Viņš 1/3 vienkārši pasaka, dod man 1/3 no visas tās dzimtas īpašuma, un kas ar jums pārējiem tur notiks, mani absolūti neuztrauc. Es gribu dabūt sev savējo, un es gribu iet prom. Es pats gribu pieņemt lēmumus savā dzīvē. Es pats gribu būt noteicējis pār savu dzīvi. Man ir apnicis te strādāt pie jums. Es gribu būt neatkarīgs, nesaistīts ar šo ģimeni. Tālāk 13. pāns. Pēc nedaudz dienām jaunākais dēls savāca visu un aizbrauca. Pēc nedaudz dienām. Mēs nezinām, vai nedaudz 2 dienas, vai 12 dienas, bet pēc nedaudz dienām. Un var jau būt, ka viņš ņēma tur visus krēslus un ķeblīšus un vezumu un krāva tādu lielu krāvumu un tagad devās prom ar to visu. Bet man jau ir aizdomas, ka visdrīzāk viņš vienkārši maksimāli centās dabūt naudu. Tad kas notika šajās nedaudzajās dienās? Viņš vienkārši trieca pārdeva visu, ko varēja. Tēvs viņam iedeva, un viņš to visu pārdod. Vai jūs esat kādreiz mēģinājuši uz sitienu kaut ko ātri pārdot, ka pārcēlušies? Tas vienmēr ir ar mīnus zīmi. Vispār pārdot ir ar mīnus zīmi. Pārsvarā mēs nepārdodam dārgāk, pārsvarā mēs pārdodam lētāk. Tie, kas ir tirgoņi, tie māk. Ja? Bet pārsvarā mēs pārdodam lētāk. Viņš grib doties prom.
ķēblis, galds, mūsdienās dators, sintezators. Kurš dod? Piecīti, der, aiziet, nākamais. 3 eiro, der. Kāds grib 100 eiro dot pa kaut ko? Der, pārdot. Un iedomājieties, šajās nedaudzajās dienās tas viss notiek tēva un dzimtas acu priekšā. Un vecākā dēla, tagad es gribu aizstāvēt vecāko dēlu. Vecākā dēla acu priekšā tas notiek. Visa tā iedzīve. Vec māmiņas podiņš. Kāds dod? 5 centus, der, aiziet. Tā rīkojās jaunākais dēls. Riebeklis. Tiešām pretīgs tipiņš. Es nevienam nenovēlu tādu dēlu. Es nevienam nenovēlu tādu bērnu. Un pašam tādam būt. Pa lēto, pa ātro, kurš pirmais nāk, tam atdod. Jo vajag ātrāk tikt prom. Nauda nāk. Un beidzot es būšu neatkarīgs. Un beidzot es darīšu to, ko es gribēju. Jā, un Bībele mums nemāc pieķerties mantai, bet es domāju, ka mēs katrs varam ielikt sevi tādā situācijā, ja tā rīkotos tavs bērns, tavs radinieks. Mēs dažkārt esam kaut ko uzdāvinājuši, mums tas ir bijis vērtīgs un labs un mīļš. Un ziniet, kā mums arī ar bērniem tur uztaisījuši kaut kādu tādu, kaut kādu mīļu. Un tad tu skaties, tu nevar ārā izmest. Kā tu ārā metīs, vai ne? Un tad ir kāds cits, kurš, kas tas ārā. Tieši jaunākais dēls demonstrē grēcinieku šo no pašas augšas līdz pašai apakšai to kritienu. Viņš dabū visu, ko viņš gribējis. Viņam ir daudz naudas. Viņš ir savas dzīves noteicējis. Viņam ir nauda, viņš var doties prom. Un tad, kad tev ir nauda, un tu esi priecīgs un laimīgs, tev blakus uzreiz ir pilns ar cilvēkiem. Draugi, kas tagad ir gatavi ar tevi svinēt, jā? Un tāpēc tur ir, protams, vieglas uzvedības sievietes, sauksim viņas tā, netiklas skaisti sakot, jā, ir daudz skarbāks vārds. Kuras ir klāt uzreiz pie šī cilvēka? Kur ir draugi, kas ir klāt pie viņa? Ne jau draugi, tie ir vienkārši līdztērētāji. Viņa naudas līdztērētāji. Un nauda beidzās. Un viņš ir atkal viens. Un nekā nav. Un vairs nekā nav. Un te mēs varam domāt, kā rīkojās grēcinieks, kā rīkojamies mēs paši. Viņš bija savas dzīves noteicējs, viņam viss bija, un pēkšņi viņš ir sabrucis, un vairs nav nekas. Un ko mēs kā savas dzīves rīkotāji tālāk darām, mēs paši tukojam tā. Ko lai dara, ja? Kaut kas ir jādara. Vai mēs vēršamies pie sava tēva šajā gadījumā, pie Dieva? Es pats tikšu galā. Viņš nevēršās pie savu tēvu, viņš nevēršās pie savas ģimenes. Viņš saka, es pats tikšu galā. Man ir jāmeklē darbs. Es taču neiešu atpakaļ tagad parādīt, kā man gāja. Es neiešu pazemoties. Es neiešu teikt, ka es esmu zaudētājs, lūzers. Es pats ņemšu savu dzīvi savās rokās. Un ko viņš dara? 15. pāns. Un viņš gāja un pievitinājās pie viena tā zemes pilsoņa. Tas sūtīja to tīrumā cūdu gaļu. No pašas augšas līdz pašai apakšai. Mēs nezinām, cik ilgā laika posmā. Bet pieļauju domu, ka tas bija mazāk kā gads, kad kritiens bija. Viņš dabūja darbu. Cūkas ganīt. Vienīgais darbs pie pagāna, jūds, pie pagāna, cūkas ganīt. Cūkas nešķīstie dzīvnieki. Un liktos, ka vairs jau zemāk nav kur krist. Bet mēs varētu teikt, nekad nav tik zem, lai nenokristu vēl zemāk. Un kas ir tālāk rakstīts 16. pantā?
Viņš kāroja pieēsties mizu, ko cūkas ēda, bet neviens viņam tās nedeva. Tas nav darbs, ko viņš ieguva. Tas darbs jau, mūsdienu izpratnē mēs savādāk dzīvojam. Tas nav slikts darbs, bet tas ir status. Cūku ganīšana, tas ir zemākais status jūdam, kāds viņam var būt. Bet viņš ne tikai kļūst patiesībā par šo dzīves padibeni, ne tikai viņš kļūst par šo zemāko statusu ieguvēju, viņš šajā brīdī pats kļūst par cūku, jo par ko viņš cīnās? Viņš cīnās ar cūkām par ēdienu. Viņš grib dabūt cūku ēdienu, lai vispār izdzīvotu. Viņš no viena bagāta jūdu saimnieka dēla ir kļuvis par cūku, kurš cīnās ar citām cūkām par ēdienu. Patiesībā viņš ir kļuvis vēl zemāk par cūku, jo viņam nedod pat cūkas ēdienu. Viņam ir jāmelo, jāmānās, jākrāpjās, lai dabūtu šo ēdienu. Jūdam. Un vai jūs varat iedomāties šī brīdī, kad Jēzus Kristus stāsta šo līdzību, ko teica farizēji šajā brīdī? Viņi teica, aleluja, tā viņam vajag. Briesmīgs dēls. Un briesmīgs dēls saņem sodu. Tā viņam arī vajag. Aleluja. Slavu Dievu. Bet līdzība turpinās. Un šī nav vienīgā līdzība, ko Jēzus Kristus stāsta. Tad, kad ir šis sākumā, kad Jēzus Kristus redz šos grēciniekus un muitniekus un farizēji tur pukst, tad seko 3 līdzība. Par pazudušo avi, par pazudušo drahmu, jeb monētu, un par pazudušo dēlu. Un visas 3 līdzības vieno, ka kaut kas labs, kaut kas svarīgs ir pazaudēts. Visās ir kaut kas pazudis. Un visā ir dramatisms tajā, kad ir kaut kas pazaudēts, ka tas taču ir kaut kas tik vērtīgs bijis. Un ja pirmajās 2 līdzībās tas nav par cilvēkiem, tas ir par mantu runa, tad 3. reizē ir jau par cilvēku. Bet visas 3 līdzības apvieno prieks. Un tāpēc lietas tagad nākamais ir no 6. pāns. Un pārnācis mājās, sasauc draugus un kaimiņus un tiem saka, priecājieties līdz ar mani, jo es savu pazudušo avi esmu atradis. Tas ir par pazudušo avi. Lietas nākamo. Atradusi monētu, viņa sasauc draudzenus un kaimiņus un saka, priecājieties līdz ar mani, jo es esmu atradusi drahmu, ko biju pazaudējis, par pazaudēto naudu. Un pēdējā šī līdzība par pazudušo dēlu, bet ir jālīksmojas un jāpriecājas, jo šis tavs brālis bija miris un ir atkal dzīvs, bija pazudis un atkal ir atradies. Visās 3 līdzībās ir prieks par pazaudētā atrašanu. Pazudušā dēla līdzība atklāja, ka muitnieki un grēcinieki ir pazuduši, bet viņi nav norakstīti. Viņi šobrīd ir pazuduši. Viņi ir jāmeklē, bet viņi nav nolemti. Tēvs gaida atpakaļ. Ka viņiem ir atpakaļceļš pie Dieva. Pat ja apkārtējie tā nedomā, pat ja jūdi tā nedomā, pat ja šī garīgā elite tā nedomā, tad tas nenozīmē, ka viņiem nav vairs atpakaļceļa. Tieši otrādāk. Un šī ir tā labā vēsts, un šis ir tas evaņģēlijs, kurš mums katram ir jānes. Mums katram atsevišķi šis labais evaņģēlijs ir jānes. Un mums kopā kā draudzē ir tikai viens iemesls, kāpēc pastāvēt. Lai nestu šo evaņģēliju cilvēkiem tālāk. Amen. Pielūksim Dievu. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo labo vēstu. No pašiem augstumiem pazudušais dēls, no pašiem augstumiem viena
bagāta vīra dēls, kāda dažkārt mēs esam, bagāti savus dzīves noteicēji. Līdz pašai apakšai nokritis, kur kļūst pats par cūku un cīnās ar cūkām par ēdienu. Tā arī mēs dažkārt uz saviem spēkiem paļaudamies, mēs nokļūstam pilnīgā bedrē, pilnīgā spēka izsīkumā, un mēs saprotam, ka mēs neko vairs savā dzīvē nevaram noteikt. Un Dievs, es Tev lūdzu, ka mēs tiešām katru reizi atceramies, ka mēs esam Tavi mīļie dēli. Mēs nevis meklējam, kā varētu paši atrisināt problēmas, bet ka mēs vērstos atpakaļ pie savu tēvu. Mēs skatītos uz Dievu un teiktu, Dievs, nāc man palīgā. Dievs, es esmu pakritis, Dievs, es esmu saguris, Dievs, es esmu sagrauts, Dievs, es nekas neesmu, es neko nevaru, es neko nemāku, es neko nezinu, bet nāc un palīdzi man. Es esmu Tavs dēls, es gribu būt Tavs dēls, es gribu saukties Tavs dēls. Un debes Tēvs nāks, un debes Tēvs cels, un debes Tēvs dos gredzenu pirkstā, dos drēbes, apavus, un mēs varēsim kopā svinēt. Palīdz, ka mēs šo labo vēsti nesam citiem, kas šobrīd ir kļuvuši par cūkām, kas kopā ar cūkām cūkojas savā dzīvē, kas nevis dzīvo dzīvi, bet ir sabrukuši. Palīdz, ka mēs viņiem varam norādīt, kur ir patiesais glābējs, kurš var izvilkt ārā no tās bedres, kurā mēs paši sev esam iedzinuši. Palīdz Dievs mums katram tur nenokļūt, bet raudzīties uz Tevi, būt kopā ar Tevi un palīdzēt citiem būt kopā ar Tevi. Āmen.